sākotnēji man bija tikai priekš manas pašas, bet man gribas redzēt, kā var tas izstāst. Vēlāk es sapratu, ka tie studenti, kas tur piedalās, ka tie arī varbūt grib redzēt. Tad es jau līdz ar to atstāju vairāk materiālu, lai var, nu, tie, kas ir tur bijuši, lai viņi var izjust vairāk to, kā tas notiekās. Jo, ja tā stingri ņem, tad, protams, ka tur ir daudz ko īsināt un tā tālāk. Bet... Es jau pirms vēlēcīm man bija pieredze. Tad, protams, man nebija ilgi, man tā programma bija datorā iekšā. Jēzus Marija! Nesaprat, no kur vēl ķerties klāt. Beigās es tur kaut ko tomēr